Vispirms es gribu sveikt visus Buku 25 gadu jubilejā. Un es domāju, Buki jau sen bija pelnījuši, lai viņiem pilsētā būtu savs vidas objekts. Un visa pilsēta to ir pelnījusi. Un gribu teikt visiem paldies, kas piedalījās šī objekta tapšanā. Visiem arī iedzīvotājiem, kas piedalījās ar savu ziedojumu. Un ko es varu teikt? Jā, Buki labākie! Basketbola komanda Gulbenes Buki liekas komentārus neprasa. Pateicoties leģendārajam kluba menedžerim Egilam Čakaram un trenerim Aldim Sproģim, Buku vārds izskanēja uz Latvijas basketbola līgas lielās skatuves un turpina skanēt jau 25 gadus. Jubilējai par godu, jūlija beigās atklāts komandai veltīts vidus objekts. Nu ko, vai esam gatavi? Jā! Nu tad atskaidam visu kopā 5, 4, 3, 2, 5 un aiziet! Ceļam, lūk, mums redzam ragi! Ragi vietē 6-8 pacelznos! Kārti! Daskungi, lūdzu! Lūdzu, Gulbenes Buku pelnīts un izcīnīts vides objekts, lūk! Mēs esam no pirmās līdz pēdējai dienai Gulbenes Buki. Ir bijis klāt kaut kāds bumerangs, ir bijis ASK klāt, viss, bet Gulbenes Buki pamatā. Un mēs esam tā komanda, kas vienmēr ir bijusi Gulbenē, bāzējusies Gulbenē. Un 25 gadus principā mēs esam visu pilsētu saturējuši un paaudzes mainījušās. Un atkal mēs esam tur, kur mēs esam. Mēs spēlējam atkal pilnā zālē pēc 25 gadiem, lai mēs spēlējam pa otro spēcīgāko līgu Latvijā, bet tāpat cilvēki nāk, mīl basketbolu un turamies visi kopā un baigi priecīgi esam. Pēc objekta atklāšanas spēlētāji un skatītāji varēja atgriezties atmiņās, pateicoties speciāli dzimšanas dienai veidotam video, taču svētku kulminācija nenoliedzami bija draudzības spēles starp Buku leģendām. Tur ir atbraukuši visi tie bijušie Buki un no tālām zemēm, kurš no Amerikas, kurš no Skotijas, kurš vēl no kurienes ir atbraucis. Un visi sabraukuši, principā, ko mēs aicinājām, gan tie vietējie Džeki Gulbenieši, kas ir Buki Gulbenes, gan arī tie, kas spēlējuši. Bukos būs otra komanda un Zvaigznes sabraukušas, Suvis Helmanis un Jānis Zeltiņš kā treneris būs. Es domāju, ka pasākums būs lielisks. Ļoti patīkam satikt treneris, patīkam satikt bijušos komandas biedrus, pretiniekus. Lielisks notikums gan mums basketbolistiem, gan arī, domāju, pilsētai. Gabrāns atceras, Gulbenes Buku vārdu nesa neviens spēlētāji, bet arī uzticīgie skatītāji, kas uz spēlē mēroja ceļu pat līdz Liepājai vai Ventspilī. Raibi ir gājis, protams, bet tās ir labas atmiņas. Bija tās trešās vietas augstākajā līgā, tagad ir otrajā līgā, bet arī ir bijušas medaļas. Nu, galvenais jau ir dot to prieku un enerģiju priekš skatītājiem, mēs to visu tā. Tajos laikos blakus zālē bija pilna zāle un cilvēki bļaustījās tur pēc kāda iedzerta aliņa. Un tur riktīgi gāja vaļā, tas bija kaifs spēlēt, atceros. Bet tagad jau ir līdzīgi, man liekas, ne? Nu, varbūt bišķiņ klusāk, bet jā, tad, kad ir svarīgas spēles. Nu, ir tās spēles, kuras varbūt vieglākas, tā nav, bet ja punkts punktā iet, tad jums iet vaļā. Galvenais treneris piebilst. Šobrīd tiek strādāts pie jauno vietējo talentu attīstības, pieaicinot komandā arī pieredzējušākus spēlētājus, lai varētu cīnīties par medaļām. Protams, komandā ir sapnis atgriezties augstākajā līgā, taču, kā stāsta valdes priekšsēdētājs, šobrīd viss atduras pret finanšu trūkumu. Mēs ļoti gribam, mēs arī mērķis mums tāds ir, bet kā to izdarīt? Nu, tas ir diezgan smagi uz doto brīdi, bet mēs turēsimies, mēs cīnīsimies un es domāju, ka nav ilgi jāgaida, ka mēs būsim apakaļ. Tas ir viņu raksturs, nepiekāpība. Iespējams, varbūt kāds no viņiem apvainosies, es teikšu meistarības trūkums viņiem, bet meistarību viņi kompensē tieši ar to raksturu un to, ka te ir sava aura, kur es varbūt vienā vārdā varētu teikt nepiekāpība. Nepiekāpība, no tai pašā laikā viņi visi ir superīgi, Džeki, jautri, jā, un ar viņiem viss var sarunāt. Edmunds Valeiko Bukos aizvedīs savus pirmos gadus treneru lomā, un arī jubilejas spēlē pildīšos pienākums uz uzvaru aizvedot leģionāru komandu. Galvenais, lai skatītājiem ir forši, spēlētājiem ir jautri, un galvenais, šajā vecumā jāiztiek bez traumām. Paldies Džekiem, jā, tiem, kas vietēji ir Rudzīts Rauza, tie, kas... Bet es domāju, ka mēs izveidojām diezgan labu komandu. Latvijas, cik es atceros, Latvijas līgā mums diez ko labi negāja, būsim godīgi, jā. Bet kādam iekodām, bet labākie bija starptautiskie sasniegumi, jā, kur tajā armijas čempionātos un pasaules
un kur vēl tur starptautiskajā līmenī mums labāk gāja nekā Latvijas līgā. Divdespieci gadi, man liekas, viņi skaisti bukiem bijuši, jo nu, ir bijuši kalni, ir bijušas lejas, un ir panākumi, ir kritumi, ir zaudējumi, un, bet nu, es priecājos jebkurā gadījumā par to visu. Nu, tas slepnums jau ir tas, ka mūsus atpazīst visā valsti, un pat es domāju aiz valsts robežām, un nu, nezinu, man liekas, tas tiešām ir fenomens, tie Gulbenes buki.